Re, viss ēters ir te! No šodienas Latvijas pašvaldībās iedzīvotāji klātienē var pieteikties tā sauktajam malkas pabalstam, proti daļējai malkas, granulu un brikešu iegādes izdevumu kompensācijai. Tas ir viens no veidiem, kā valsts palīdz iedzīvotājiem energoresursu cenu krīzē. Vienreizēju 60 eiro pabalstu var saņemt arī tie iedzīvotāji, kuri malku iegādājušies bez čeka. No nepilniem 7000 pieteikumi, kuri 3 dienu laikā saņemt vietnē e-pakalpojumi.lv, absolūtais vairākums 94% ir tieši šim atbalsta veidam malka bez čeka. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Atbalsts tiem, kuri izmanto centrālo apkuri dabasgāzi un elektrību, būs automātisks, un tā apmēru varēs redzēt ikmēneša rēķinos par komunālajiem pakalpojumiem. Savukārt atbalsta malkas, koksnes, granulu un brikešu iegādē jāpiesakās atsevišķi. To var ātri un ērti izdarīt elektroniski vietnē e-pakalpojumi.lv. Šodien, var teikt, lielāka interese ir no portāla iesniegtie pieteikumi, tātad elektroniski pieteiktie, bet arī klātienē diezgan aktīvi cilvēki piesakās. Klātienes apmeklējumam kādā no Rīgas apkaimi iedzīvotāju centra klientu apkalpošanas vietām ir jāpiesakās laikus, zvanot pa tālruni 840-820. Līdz šim saņemt apmēram 400 pieteikumu. Liela daļa no tiem par vienreizēju 60 eiro pabalstu malkas iegādes daļēji kompensācijai. Lielākā tiešām interese šobrīd par malku un jāsaka par atbalsta veidu malka bez čeka. Šim atbalsta veidam tikai vienreiz un šim atbalsta veidam varēs pieteikties tikai līdz 30. novembrim. Pārējiem atbalsta veidiem atkarībā no tā apkuras veida līdz 30. aprīlim nākamajam gadam vai līdz 31. maijam, kas ir elektrības gadījumā. Liela iedzīvotāja interese par daļēju kompensāciju malkas iegādē bija arī citviet Latvijā. Piemēram, arī Kuldīgas pašvaldībā šodien līdz pulksten 3 kopumā saņemta ap 400 pieteikumu. Un tikai 12 gadījumos par malku, kas iegādāta ar čekiem. Ar noslodzi pašvaldība pagaidām veiksmīgi tiek galā. Tiem iedzīvotājiem, kuriem ir iespēja autentificēties, bet nav datoru prasmu, tiem mēs aicinām nākt uz mūsu bibliotekām. Mūsu bibliotekāri palīdz apstrādāt iedzīvotājiem to prasīto informāciju un veikt šos pieteikumus, iesniegt iesniegumus. Lai saņemtu daļēju kompensāciju par malkas, brikešu vai granulu iegādi, ja ir čeks, ir jāuzrāda divu veidu dokumenti. Mājokļu īpašumu vai lietošanas tiesības apliecinošs dokuments, ja informācijas nav zemes grāmatā, un maksājuma apliecinošs dokuments par kurināmā iegādi. Ilja Kozins, Ivans Milovs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.